Kādā jūlija rītā iejūs šķūnī graudkopja Naura Lazdāna dēls pamanīs, vakar atstātā traktora te vairs nav. Zvanīs tēvam, kas pamanīs, ka zem citām tehnikas vienībām ir degvielas peļķes. Secinājums viens – uzdarbojušies zagļi. Tomēr neveicās arī viņiem, un traktors pamests tuvējā mežā. Nu, pazīstam, ja vienkārši tur redzēju uz lauka kaut kur, un tad vēlāk uzzvaniet, aizbraucu un sākam meklēt pa sliediem vairs. Nu, kaži paveicās. Kā tas izskaidrojums, ka viņi tad līdz galam, viņiem tā garnacība neizdevās? Nu, degvielas problēmas viņam bija, nevarēja aizbraukt. Proti, lai gan nozagt arī degviela, traktoru glāba tas, ka tam bija tehniskas degvielas padeves problēmas. Šis ir tikai viens no 40 gadījumiem, par kuriem valsts policija kopš šī gada marta uzsākusi kriminālu procesu par degvielas zādzībām no traktora tehnikas. Citur nozagta nevien degviela, bet arī paši traktori un lauksaimniecības rīki. Par pieredzētajām likstām paši tehnikas īpašnieki stāstīt negrib. Daži tikai atzīst, ka garnadžus meklēs pats saviem spēkiem. Slēpjoties aiz anonimitātes, citi zemnieki kritizē policijas ieinteresētību notvert zagļus. Policijā norāda, ka saņemot informāciju uzsāk kriminālu procesu. Ne visi garnadži ir vietējie vai pat ne no Latvijas, nereti zagļi pieķerti pie valsts robežas. Ir gadījumi, kad sodītie garnači noziegumus atkārto. Ja kādreiz bija tādas sīkākas, varbūt tās degvielas tika nolietas mazāk, lai nevar uzreiz pamanīt, nofiksēt, tad tagad jau tas vairāk tiek veikts tādos ievērojamākos apmēros, es teiktu tā, no 50 litriem līdz pat vairākiem simtiem litru dīzeļa degvielas. Degvielu zog arī no kravas auto visu cauru gadu, taču no traktoriem un ekskavatoriem biežāk sākoties pavasarim. Vēl biežāk no tehnikas, kas novietota pie privātmājām. Noziegumi pārsvarā notiek naktstundās vai brīvdienās, skaitliski visvairāk Latgalē. Kā no nelēmas izvairīties, vērtīgo tehniku neatstāt neuzraudzītu. Policijā stāsta, ka jālieto video novērošanas kameras, sensori vai arī jāalgo apsardze. Būtu labi izmantot dažādas slēdzenes degvielas tvertnēm, lai gan tur pastāv arī risks, kad netiekot līdz vēlamam arī šo tvertni vienkārši var bojāt un īpašumu bojāšana tā būs jebkurā gadījumā, ja? Bet tas ir vismaz veids, lai atturētu vai paildzinātu šo laiku. Kā arī cilvēciskais faktors uzsver policisti, proti par nodarīto neklusēt, pārunāt aizdomas ar kaimiņiem, dalīties pieredzē ar citiem lauksaimniekiem, lai līdzīgi kā graudkopim Naurim traktoru izdotos atgūt. Dinieki Miļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.